Ja esat atvēris šo grāmatu, savas gaišās cerības un ticību labajam atlieciet tālu prom. Ar šādiem vārdiem sākas Lāsmas gaidnieces grāmata, kas atspoguļo skandalozākos noziegumus Latvijas vēsturē. Laika posms no 1947. Līdz 1994. Gadam. Grāmatā aprakstītas lietas, par ko cilvēki runā vēl šodien, un ir atklātas arī lietas, kas bijušas mazāk zināmas. Kāpēc žurnālistei un rakstniecei šāda grāmata vispār bija jāraksta? Izrādās, savā ziņā tā ir pat goda lieta. Un kā īpašs sveiciens savam onkulim, sevišķi svarīgu lietu izmeklētājam Guntim Grūtupam. Viņš pirms 4 gadiem devās mūžībā, bet viņa izmeklētās lietas un izmeklēšanas laikā uzņemtās fotogrāfijas tagad dzīvo šajā grāmatā. Skatāmies, tā varbūt mēs dalām. Tu ņem šito. Mani telpas, tas vairs nav. Tas jā, nu. Redzi, celiņš. Celiņš ir, varētu būt. Tā kā jā. Varētu būt teorētiski. Vispār pagrieziens arī, ne? Kuri pagrieziens? Reku, māja ir šitā. Starp citu par šito tu domā, jā? Ja? Man viņi izskatās. Un no šitās puses? Redzi, divi stāvi. Nu, divi jau tur arī ir, man liek. Dita Vidauska un Lāsma gaidniece draudzējas kopš bērnības. Ditas tētis bija sevišķi svarīgu lietu izmeklētājs Guntis Grūtups. Un Dita ir izaugusi ar tēti stāstiem par lietām, kas tiek risinātas vai ir jau atrisinātas. Un tam visam blakus vienmēr bija arī Lāsma, kura izauga un kļuva par žurnālistu un rakstnieci. Es pieņemu, ka tā ir nozieguma vietas apskata un tiek tā tad liecība pārbauda. Visticamāk, tā ir liecība pārbauda. Tur jau ir tā tad aizdomās turamais, ir aizturēts cilvēks, kurš varētu būt vainīgs. Un tā tad notiek atzīšanās, viņš stāsta, rāda. Lāsma ir uzrakstījusi grāmatu Skandalozākie noziegumi Latvijas vēsturē. Tā noteikti nebūtu tik interesanta, ja Ditai mājās nebūtu bijušas tēta izmeklēto lietu fotogrāfijas, nozieguma vietu apskatas protokoli, pierādījumu pārbaudes pieraksti. Grāmatas rakstīšana Lāsmu saveda kopā arī ar Rito Ksenoku, kādreizējo sevišķi svarīgu lietu izmeklēšanas pārvaldes priekšnieci. Viņa savā 30 gadu ilgajā darba mūžā redzējusi neskaitāmas nozieguma vietas, izmeklējusi un atklājusi neskaitāmas noziegumus. Ar Ritas Aksenokas piezīmēm izdevies restaurēt skaļākos un baisākos noziegumus, kas savulaik notika Latvijā. Kanibālisms, slepkavības, lietas, par ko maz rakstīja presē un par ko savā starpā runāja pušķukstus. Bet, nu, protams, kādam ar to ir jāstrādā, kādam tie noziegumi ir jāatklāj, tieši tāpat kā kādam ir jāstrādā arī tiesu medicīnas ekspertīzē un jātaisa autopsijas. Nu, kādam tas ir jādara, protams. Un cepur nos tiem, kur to spēj un var un kaut ko arī izdara, jo atklāto noziegumu procents tajos gados, kad Guntis Grūtups strādāja un ka viņa vadītāja priekšniece bija Rita Ksenoka, bija viens no augstākajiem, ja ne visaugstākais padomju savienībā. Viņa bija kā piemērs. Bet viņi arī ļoti, ļoti fanātiski strādāja. Tur bija tā, ka viņiem gan vienam, gan otram, protams, bija ģimenes savas, jā, bet tur bija tā, ka tas darbs brīžam, kā tā tēlaini sakot, ir vīrs vai sieva, brālis un mīļākais gandrīz vienā personā, ka tas darbs ir tik svarīgs. Jā. Un Ritai Ksenokai tas ir arī palicis līdz mūsdienām, jo, piemēram, vecā gada vakarā mēs reāli strādājām, abas divas gatavojām publikāciju. Un pašas bijām lielā priekā, ka nu bija tā liederīgi pavadīts laiks, tiksim tā, jā. Mēs esam Salkrastos, jo šī vieta grāmatā figurē vairākās vietās. Un skatoties 45 gadus senas fotogrāfijas no nozieguma vietas cenšamies saprast, vai iespējams vēl kaut ko atrast dabā, tagad, mūsdienās.
Viņi bija no gan latvieši, gan no Padomu Savienības. Viņi bija to meiteni, kas ir nogalināta, tā bijusi no tāliem ziemeļiem. Jokaini! Es nedomāju, ka mēs tik viegli atradīsim. Es nedomāju, ka atradīsim, jo tomēr 45 gadi, tas taču ir milzīgs laiks, un tad viss kaut kas mainās. Ir 100 punkti, ka ir. Mm-hmm. Ir. Laikam ir, tikai nav tās tās režģīši. Režģīši, jā. Bet ir. Nu, divi stāvi, jā. Mm. Padomju Latvijas laikā Salkrastos bija izveidotas vairākas pionieru nometnes. Tajās atpūtās gan Latvijas rūpnīcu darbinieku bērni, gan bija atsevišķa nometne Murmanskas rūpnīcas Severonikeļa darbinieku bērniem. Un viens no Lāsmas grāmatā aprakstītajiem noziegumiem notika tieši šeit. 1979. gada 2. jūlijā te tiek nogalināta meitene, kur atbraukus uz pionieru nometni. Tagad šī ir zināma kā Nosova lieta. Tipiska silta vasaras diena, 2. jūlijas bērns staigā pa priežu mežiņu, lasīdam un ēzdam mellens. Un pēkšņi, neviens neko nav pamanījis, bet pēkšņi ir atrod, ka viena no tām meitenēm ir... Jā, ka viņa saļimus, ka viņa guļ, ka viņa ir nogalināta vardarbīgas nāvas pazīmēm. Nu, zvanot uz Republikas prokuratūru, tā tad atbrauc izmeklētāja grupa, kuru vada sevišķi svarīgu lietu izmeklētājs prokurors Guntis Grūtups. Un tā tad sāk šķetināt, kas ir noticis. Viņam, protams, līdz ir tiesu medicīnas eksperts, kurš pēc līķa apskats konstatē, ka ir durti griesta brūce, tātad ar asu priekšmetu, nazis vai durklis, ja, tātad tas bija izdarīts ar durkli. Un izmeklēšana tika veikta divos virzienos, tātad milicijas darbinieki abraukāja apkārt gan staciju, gan vasarnieku mājas, jautājot, vai jūs kaut ko nesat redzējuši, vai jūs nesat kaut ko pamanījuši kādu aizdomīgu cilvēku vai kaut ko. Un otrs bija prokuratūras darbinieki, kuri gāja kopā visu dienu ar tiem bērniem, runājās ar viņiem, principā viņi viņus pratināja, bet tiem bērniem tie bērni uztvēra, ar mums runājās un zīmēja schēmas. Ja? Un Rita Ksenok teica tā, ka nu, zīmēt schēmas, tas bija pirmo reizi tāda praksa, ka mēs vienkārši zīmējam, kur mēs ejam, kas te ir, kas te nav, un pēc tam arī tās schēmas tika tai lietai pievienotas klāt. Nu, tas beidzās ar to, ka ļoti ātri atrada, kurš tas ir, un viņš liedzās. Viņš teica, ka nē, viņš nav vainīgs. Bet dzīvoklī, dzīves vietā meža parkā, kur viņš dzīvoja, viņa bērna gultiņā zem matrača tika atrasta nolaustā durkļa otra daļa ar asins pēdām. Un tad viņš saprata, ka liekties vairs nav jēgas. Vainīgais bija Aleksandrs Nosovs, kurš ir dzimis Azerbaidžānas galvaspilsētā Bakū. 27 gadu vecs tolaik, atbrauc neskāpēc uz Rīgu. Sarkandaugavā viņš strādāja rūpnīcā, viņam tajā dienā bija jābūt darbā, viņš darbā nebija. Un vēl turpinot izmeklēt, atklājās, ka pirms vairākiem gadiem, 71. Gadā, viņš meža parkā netālu no savas dzīves vietas it kā bija uzbrucis jaunai slēpošanas instruktorei. Nu, tā meitene par laimi palika dzīve, tur viss bija kārtībā. Bet vēl pēc tam, 77. Gadā, viņš bija arī meža parkā uzbrucis un arī noslapkavojis vienu meitenīti. Arī ar, nu, ar durkli kaut kā nodūris, jā. Un tad atklājās tas, ka viņš bija it kā demonstrējis savu kailumu, un tas bērns viņam kaut ko viņaprāt aizskarošu bija teicis, un viņš ātrās dusmās bija reaģējis, un šeit bija iespējams, šeit bija tas pats variants. Bet, nu, protams, bija tiesa, un ņemot vērā, ka ir divas slepkavības, Un vēl uzbrukums, protams, viņam piesprieda augstāko sodu mēru, tātad nav sodu nošaujot.
Par šīm bildēm tas ir fantastiski labi, ka tās bildes ir saglabājušās un ka tās bildes nav kaut kur atdotas kādam vai iznīcinātas. Tas ir fantastiski labi, jo tās jums ļoti labi noder. Bet neatkarīgi no Ditas dotajām fotogrāfijām, mēs vienkārši par šo lietu, jā, Rita Aksenok to ļoti labi atcerās, jo viņa pati bija šeit bijusi, protams, klāt. Jā. Un jā, viņa to stāstīja un arī laimējās, ka viņa atrada kaut kādu savu rakstu galu, kur viņai sīk un smalki bija uzrakstīts, kur dzimis, kad dzimis un tā tālāk. Jā. Un kāds arī bija tai lietai tas finišs, jā, nu, ar ko beidzās. Jā, 80. Gadā to nav sodu, pēc nu, nepilnu gadu izpildīja viņam. Jā. Saukrast, lai cik romantiski pilsēta šķist pirmajā acu uzmetienā, diemžēl ir daudz vairāki noziegumi, kas ir notikuši Saulkrastos. Viens no tiem ir, protams, saistīts ar seksuālo maniaku Staņislavu Rogoļovu. Viena no pašām skaļākajām, skandalozākajām lietām Latvijas kriminālistikas vēsturē. Mēs runājam par pagājušā gadsimta 70. Gadu nogalu, 80. Gadu sākumu. Un tur tā lieta bija diezgan traka Saulkrasta epizodē. Bija pusnakts, pēc pusnakts bija uzbrukums meitenei, sievietei, un uzbrucējs milicija aizturēja. Un tajā pašā naktī, vairāk uz rīta pusi, bija vēl viens uzbrukums. Jā. Un pēc tam atklājās, ka vainīgais ir Staņislavs Rogoļovs. Viņu tiesāja 82. vai 83. Gadā un attiecīgi, manuprāt, 83. Gadā izpildīja nāvessodu nošaujot. Jā. Un tātad, ko viņš bija darījis pārsvarā, viņš bija uzbrucis sievietēm. Un tur viņam bija divas tie ceļi, kā viņš uzbruka. Viens bija, kā viņš, teiksim, iepazinās kafēnicās, restorānos. Un gāja ārā pastaigāties. Un tās pastaigas laikā notika uzbrukums. Jā, ļoti, ļoti nežēlīgs, jo viņam tas pirmais bija, ka viņam bija pat savs steks tāds, ar ko viņš ļoti stipri iesita upurim, apmēram kakla rajonā. Upuris nevarot elpot, nespējot paelpot, viņš principā nosmok. Nu, un tālāk notiek tas, kas notiek, tātad viņš tiek izvarots. Otrs bija, kur viņš naksnīgās, tātad ir vēls vakars vai nakts, viņš noskata kādu vientuļu dāmu, piemēram, kura brauc mājās no darba. Rīgā viņai darbs, viņam vilcien brauc mājās vai vienalga no darba. Un viņš viņai sāk sekot. Viņa vien pat viņa izkāpja ārā, teiksim, tā kā Maruts Zaķis gadījumā aizbrauc līdz aizkrauklei. Toreiz tā bija stučka, izkāpja no vilciena, viņš izkāpja arī, viņš viņai seko. Un tur pat ļoti drīz arī uzbrūk. Bet nu Rita Aksenok teica tādu lietu, ka tos savus upurus viņš noskatīja, skatoties, kas, teiksim, ja viņam ir kāds zelta auskariņi vai ķēdītes vai gredzeni, jo viņš ne tikai izdarīs tos savus ārprātīgos darbus, bet viņš pēc tam arī to līķi aplaupīja, viņš paņēma nosturtos un tā. Šodien Saulkrastos plūktos pūpolus abas bērnu dienu draudzenes aizved uz kapiem. Matīsa kapi ir nevien Lāsmas senču adusas vieta, bet atkal spēlē zināmu lomu visā, kas saistīts ar noziedzību Latvijā, jo kapi piekļaujas cietumam. Neret un arī mūsdienās, diemžēl, ir kāds, kurš pamanās izbēgt. Un viena no tādām, manuprāt, trakām bēgšanām, runājot tieši par centrālo cietumu, bija 1984. Gads pavasaris, agrs pavasaris, kad izmuka divi tātad ieslodzītie, tas bija Latkutis un Akermanis. Un viņi izbēgot sagrāba ķilnieci, darbinieci Abduļinu, kuru viņi tā kā turēja sev priekšā, bet viņus pamanīja ļoti ātri, apsardzes pamanīja zaldāti un sāka uz viņiem šaut. Un viņi jūta, ka viņi netiks, viņi diemžēl nogalināja to savu ķilnieci, viņai rīklu pārgriez. Šāva gan uz viņiem, gan arī uz Abduļinu, bet viņi jau bija mirusi. Un 1984. Gada 4. Martā prokurors kriminālists Miervalds Gailītis ierosināja kriminālu lietu par nolaidību, bet ļoti ātri izbeidza.
jo nu, nebija tā, nebija nu, iemesla. Lāsmas gaitnieces grāmata tagad dzīvo savu dzīvi. Ditas tētis vairs nevarēja palīdzēt tās tapšanā, taču viņa izmeklētās lietas tagad iemūžinātas grāmatā. Ne visas izdevās atrisināt. Daži rēbusi palika neatrisināti uz mūžu.